9. septembrī Mērsraugostā tikās uzņēmēji, Latvijas valsts ceļa pārstāvji, pārvalžu vadītāji un osts pārvaldnieks, lai runātu par Mērsraga stendas ceļa attīstību. Mums sakārtotais stendas Mērsraga ceļš bija vajadzīgs vakar, ir vajadzīgs šodien nevis pēc 5 gadiem, tā atzīst Talsu novada uzņēmēji. Tieši viņi bija iniciatori tam, lai visas iesaistītās puses sasēstos pie viena galda un atrastu risinājumu problēmai, kas aktuāla vairāku desmitu gadu garumā. 49 km garais vietām garantētais ceļš no Mērsraga līdz Stendē ir pamatīgs izaicinājums kravas transportam, jo tas ir līkumots ar intensīvu satiksmi. Mērsraga ostē, kas ir uzņēmēju galamērķis, ir izstrādāti attīstības plāni, taču nesakārtotais ceļš to skavē. Pēc pārunām ar uzņēmējiem mēs secinām to, ka ja būs šis ceļš sakārtots, tad grants vai smilts eksports uz Eiropas valstīm var palielināties. Līdz šim mēs esam zaudējuši šajā eksportā tikai tāpēc, ka mums bija tā lielas izmaksas uz ceļu. Tāpēc mēs arī zaudējam. Tātad līdz šim, piemēram, Holanda, Somija, Norvēģija, tās ir tās valsts, kam ir vajadzīgs smilts. Un viņas ņem no citām valstīm, jo tur ir tas ceļu plecs, loģistika ir labāka. Un šeit mums pietrūks tieši tas ceļš. Ja viņš būtu sakārtos, tad mums arī izmaksas būtu lētāk un mēs būtu konkurentspējīgāk. Tātad mēs varētu palielināt eksportu, kas atkal dotu papildus jaunas darba vietas, ja, un papildus nodokļu valstī un tā tālāk. Ja. Lai nokļūtu Mērsraga ostā, SB Latvija izmanto 20 km garāku apkārtceļu, kas par 1/3 sadārdzina transporta izmaksas un neļauj konkurēt ar citiem uzņēmējiem Eiropā. Uzņēmējs uzskata, ka sakārtots ceļš ļautu attīstīties visam Ziemeļkurzemes reģionam. Mēs varētu nogādāt produkciju Eiropas tirgu ātrāk. Tas būtu efektīvāk un lētāk. Līdz 2020. Gadam nav paredzēti Eiropas projektu līdzekļi valsts vietējo autoceļu asfaltēšanai. Tāpēc vietējie uzņēmēji bija iniciatori šīs dienas tikšanās reizei, kurā nolemts slēgt sadarbības līgumu par ceļu uzturēšanu starp uzņēmējiem un valsts akciju sabiedrību Latvijas valsts ceļi. Rīcības plāns, nu mēs vienojamies ar to, ka mēs apsversim iespēju ar uzņēmējiem slēgt sadarbības līgumu par šī ceļu uzturēšanu, lai nebūtu jāliek masas ierobežojuma zīmes. Un tālāk plānošanas reģions arī no savas puses tad izskatīs iespēju šī ceļa prioritāti pavirzīt augstāk. Nu, un skatīsimies, bet, protams, jāsaka tā, absolūti to, ka tuvākajos 2 vai 3 gados šis ceļš varētu tikt nosaltāts, es nevaru vēl šobrīd. Kas ir tie iemesli, kāpēc tiek uzlikts ierobežojošās zīmes? Tas ir šī ceļa tehniskais stāvoklis. Viņam ir nepietiekama nespēja, un tas katru gadu tiek vērtēts, nepārtraukti tiek monitorēts, un protams, tad kad šī ceļa tehniskais stāvoklis pasliktinās, šīs ceļa zīmes tiek uzstādītas. Un katru gadu mēs vairāk kā uz 10 000 km šādas masas ierobežojuma zīmes uzstādām visā Latvijā. Jau ir noņemta smaguma ierobežojuma zīme, kas nozīmē, ka satiksmes intensitāte palielināsies, tāpēc reizē ar sadarbības līguma projekta gatavošanu jāsāk ceļa monitorēšana. Nākamie soļi ir tādi, ko mēs šodien šīs dienas sanāksim izrunājumu, kad varētu slēgt sadarbības līgumus starp Latvijas valsts ceļiem un uzņēmējiem par to, kādā veidā šis ceļš arī ar uzņēmēju atbalstu varētu tikt uzturēts. Nākošais solis mēs vērsīsimies plānošanas reģionā ar lūgumu sagatavot attiecīgos dokumentus un iesniegt satiksmes ministrijai vēstuli gadījumā, ja tiek aktualizēt šī programma ceļu. Rekonstrukcijai valstī, ceļu pārbūvē valstī, tad varbūt šo ceļu tomēr varētu iekļaut šajā programmā kaut kādā veidā. Primārais uz ceļu ir tā grūti pateikt pa posmiem, kas kurā būtu jāizdara, kā jau minēja, tagad masas ierobežam noņemt, bet būtu jāsāk ar to, ja ceļš sāks, ja atvainojas, ja ceļu intensīvāk izmantos, pirmais noteikti monitorings. Jāsaprot, kā šis ceļš uzvedās, kas notiek, ja palielina diezgan ievērojams slodzi šī ceļa un izjūt no tā, tad ir skaidrs, kāda būs šīs rīcība ikdienas uzturēšanas darba. Lai gan sadarbības līguma projekts vēl taps, jau šobrīd pēc vairāku desmitu gadu gaidīšanas uzņēmēji beidzot saredz pozitīvu izeju no šīs problēmas. Absolūti, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka ceļš tiks uzlabots, jo redzot pozitīvu attieksmi šīs dienas tikšanās reizē, esmu pārliecināts, ka ceļš tiks atjaunots. Arī mēs turpināsim sekot līdzi ceļa attīstības plānam. Baiba Demberga, Kristrudaks, Talsu televīzija.